Lūdzu, no Lūdzas skolēnu skolotā un treneru atbalstu. Lūdzu. Tā arī sociālajā komitejā par šo jautājumu ziņoja Denis, bet viņš šodien viņa vietā ziņošies tātad sociālajā komitejā par šiem par šo nolikumu tika izvirzīta priekšlikumi. Visi priekšlikumi tika iestrādāti nolikumā, kā arī izmainījām summas par startotiska mēroga mācību priekšmetu olimpiādēm, ja? Nezinu, nolasīt, vai varbūt vēl kādi jautājumi būs. Vai izpētīsiet, iesūtīsiet savus priekšlikumus līdz sēdēm? Nu, papildinājums. Kā, Reščenko kungs bija sociālā komiteja, tikai nebija. Tad var jautāt, ko vienu reizi pēc tādas frāzes bija iesūtīt kaut kādu labo no deputāti? Jā, bija. Nu, jā, motis, bija. Tiesa, motis, ka vien nav ir daudz. Jā. Jā, ir jautājumi deputātiem. No, man ir jautājums, kā ir iespējams biedrībai iepazīties ar šo nolikumu un rakstiski pirms nu, līdz sēdē izteikt savus priekšlikumus? Likumā paredzēt tā ir kārtība. Juris, kā? Kādā veidā atbildīt uz jautājumus? Tas ir juridiskais skaidrojums, jā? Tā ir atbildi uz jūsu jautājumu. Skaidrs. Paldies. Tā. Lūdzu jautājumu deputātiem. Virzam uz sēdi. Kas par? Par? Visi par?